Nu, lūk, šo tēmu mēs gribam arī šeit studijā runāt ar cilvēku, kas visā tajā ir iekšā, ar Saeimas priekšsēdētāju, arī jaunā laika līderi Solvīti Ābolteņu. Vēlreiz labvakar, Ābolteņu. Kundze, starp citu, kā tu tur īsti tagad ir ar to jauno laiku? Vēl eksistē šāda partija vai tā var teikt jaunā laika līderi? Jā, protams, jaunais laiks vēl eksistē un es kā līderi vēl veselu gadu. Nē, vienkārši šur tur medijos jau bija teikt, ka ir likvidētā partija. Nu, tad ceļš uz to partiju. Ziņas par mūsu nāvi ir pāragres, un katrā ziņā tā ir pārtapšana vienā partijā, kas ir arī viens no solījumiem vēlētājiem vienotībā, un, protams, veidojot šo partiju, notiks esošo partiju fiziska likvidācija, viņas veidos tie biedri, kas veido šīs partijas. Vai jūs, runājot par šīs partijas izveidošanu, tur jau arī laikam viss tik viegli un skaisti neiet, nu, gal galā dzīve tāda. Runājat arī par to, ko šobrīd sabiedrība jūt. Nu, tas, kas šeit bija arī sižeta atspoguļots, respektīvi, rodās iespējas, ka vienotība buksē, daži saka, ka viņi ir tādi paši, kā visi tie vecie. Nu, ir vilšanās, zinām, vismaz salīdzinot ar to, kas bija cilvēkos pirms vēlēšanām rudenī pagājušajā. Jūs pati to jūtat? Es jūtu to, jo katrā ziņā mēs esam pieļāvuši pietiekami daudz kļūdas, gan veidojot valdību, gan arī šobrīd runājot par jaunas partijas veidošanu. Mēs tādas sīkas domstarpības daudz vairāk parādās virspusē, bet es gribu apliecināt, ka tomēr tā politika, kura tika radīta, izveidot, kur Einārs Repšs, kur ienās pirms 9 gadiem, tas šogad paliek 9 gadi. Tas pamatā bija godīgi profesionāli un atklāta politika. Un jaunais laiks ir izgājis cauri šiem procesiem par principiem. Šobrīd mēģina pārmest, ka mēs esam nodevuši principus, bet mēs atnācām tikai ar principiem. Mēs ātri pazaudējām jebkuru sabiedroto. Ienāda Repšas valdība tika nogāsta, pēc tam bija nākamais mēģinājums strādāt Kalvīšu valdībā. Un mēs atkal demonstrējām principus, kas ir ļoti svarīgi. Manuprāt, arī runājot ar saviem kolēģiem, nevar atrast, ka ir svarīgāki principi vai ir svarīgākas praktiskās lietas. Ir jāvar starp viņiem atrast līdzsvaru, jo, ja nebūs šo principu un tikai tādas praktiskās lietas, mēs pazaudēsim kaut ko ļoti būtisku. Tāpat, ja būs tikai principi, mēs nevarēsim izdarīt praktiskās lietas. Ko pierādīja aiziešana no Kalvīšu valdības. Mēs demonstrējām principus, bet tai pašā brīdī varbūt paliekot šajā valdībā un mēģinot atrast kādu kompromisu, mēs būtu varējuši izdarīt daudzas lietas, varbūt reālas, kuras jau šodien būtu atrisināt. Redziet, toreiz tā situācija bija mazliet cita. Tas bija tas laiks, kad nu, vēl varēja nosacīt jauno laiku, dēvēt par jaunienācēju politikā. Nu, jaunības maksimālisms, gan nu, kā organizācijai. Un varēja būt šīs kļūdas, bet tagad jau jūs, vismaz nu, tie, kas ir šobrīd pie stūras, neesat vairs jaunienācēja politikā. 9 gadu Latvijas politikā ir jūs laiks. Lūk, tagad, tad kāpēc jūs saprotot, ka šīs kļūdas ir, un ka politika tiešām ir kompromisu māksla? Jūs kaut kā tā neveikli to visu, un tās kļūdas atkārtojat bieži vien. Es gribu teikt, ka mēs droši vien kārtējo reizi joprojām nemākam pietiekams izskaidrot un komunicēt ar sabiedrību to, kāda varētu būt alternatīva tam, ja mēs šajā brīdī, kad ir Dombrovska valdība, joprojām mēs esam šajā krīzes situācijā, lai mēģinātu nostabilēt šo situāciju, nav jau principi nodot. Neviens nav nodevis principus par tiesiskumu. To, ka mums šobrīd ir partneris, ar kuriem mums varbūt ir domstarpības jautājumos, kā mēs redzam tiesiskas valsts attīstību, liek pretī likt svaru kausos tam, kāda varētu būt tad Latvijas attīstība, ko mēs varētu piedāvāt. Bet redziet, tas jau ir ticības jautājums, jo, piemēram, es politiskā žurnālistikā esmu 20 gadus. Es atceros, ka tās partijas, kas tagad jau ir vēstures mēslēnē, ir arī nāca šādiem pašiem uzstādījumiem. Mēs, tiesiskumu, vēstu. Tagad viņi bija vecie, kurus tika aizslaucīti. Es baidos tikai par to, ka tas pats jau arī, nu, kā tad jūs pārliecināsiet to sabiedrību, lai viņi jums tagad notic? Ir nākamajās vēlēšanās. Es pirmkārt gribu teikt, ka katram ir jāapzinās tas, ka šī koalīcija, kas ir ar Zaļiem zemniekiem, viņi strādāja iepriekšējā valdībā un tomēr panāca to, ka tas valsts bankruts tika novērsts. Šobrīd vēl joprojām ir šī pati situācija. Alternatīva varētu būt, ka tā ir valdība, kurā strādā Zaļie zemnieki, Saskaņas centrs, nu varbūt kāda daļa no par labu Latviju. Un tātad nacionālie spēki kopā ar vienotību, tātad sēd opozīcijā un turpina kritizēt to visu. Tikmēr gan šie ekonomiskie procesi, kur savienoti kopumā ar attieksmi pret tiesiskumu, nu ietu tajā pašā virzienā, kurā viņi arī gāja. Tātad es gribu teikt, ka nav nolikti malā ne šie tiesiskuma principi, ne viņi nodoti. Joprojām gan ir valdības deklarācijā, gan arī šobrīd tiek strādāts gan pie nulles deklarācijām, gan pie likuma projekta paketes, lai mazinātu naudas ietekmi uz politiku. Tātad tas ceļš, kas ir šajos principos, viņš tiek realizēts. Bet šobrīd, protams, šīs praktiskās lietas, kas nozīmē
nozīmē, lai veiktu kaut kādas reformas, lai tomēr nepieļautu, ka to dara kāds cits un ka mēs tikai sēdam malā un kritizējam, tā ir tā mācība, kas politikā Kāpēc ir? Jūs to nestāstiet normālā, saprotamā cilvēkiem valodā sabiedrībai? Nu, nepietiek, ka kāds jūsu ministrs vai premjeris iznāk un, piedotiet robota balsī, kaut ko sāk stāstīt, varbūt pat pareizas lietas. Es kaut kur lasīt, viens lasītājs avīzē bija rakstīts, pret Dombrovski ar visu cieņu, ja, bet viņš bijis ir. Ja, bet nu, kad tiklīdz viņš sāk runāt, viņš izslēdz televizoru, jo viņš nesaprot, kā viņš, ko viņš vispār runā, nu nevar to uztvert. Tas komunikācija trūkums ir jūtams. Jūs pat teicāt, ka jārunā ar to sabiedrību, ir jāskaidro tas viss. Kaut kā tas... Jā, nu, bet es gribu teikt, ka tas ir tas, ko mēs mēģinām darīt. Tas ir tas, ko mēs mēģinām darīt, un varbūt šobrīd arī, ja to nevar izdarīt caur valdības darbu, tad mēģināt to darīt parlamentā. Un tas, ko es esmu uzstādījis kā parlamenta priekšstādātāja, lai parlaments ir atvērts. Un parlaments kļūst atvērtāks, nāk nevalstiskās organizācijas, būs šogad jauniešu fórums, kurā nāks jaunieši, kuriem ir iespēja reāli runāt par to, kādā veidā tad mēs politiku veidojam un kas ir politika. Vai tie ir tikai principi, vai tie ir kompromisi, vai tas ir reāls darbs, kompromisi un principi. Vai jums traucē tas, ka nu, liela daļa jūsu vienotībā ir cilvēki, kas politikā ir pirmo, nu, jaunatnācē pirmo reizi? Es gribu teikt, ka tas ir tāds labs līdzsvars. Ir cilvēki, kas ir politikā ar savu pieredzi un ir tie, kas nāk ar tām idejām un ar to deksmi. Jo, protams, ir jānomainās politiķiem, ir jānāk jaunām sejām, ir jāatgādina par principiem un ir jānāk ar jaunu tādu. Vai katram jaunajam politiķim ir jāaiziet caur to pieredzi, kļūdu gājumu, kur izgāja jaunais laiks, lai saprastu, ka tev vajag sabiedrotos un varbūt tas pirmais solis ir jāpakāpjās soli atpakaļ, lai tu to mērķi sasniegtu tomēr kopumā un iet uz priekšu. Tas, protams, bet manuprāt, ir šobrīd tas ļoti labs līdzsvars starp jaunajiem un nosacīt vecajiem. Vai jūs neuzskatāt, ka varbūt daļēji jums bija tas patos, kad jūs nācāt un lauzāt visu to tā saucamo veco sistēmu? Nu, tagad Ašrādena kungs arī teica, ka tās padomas jau pēc savas būtības jau varbūt darīja vai darīt, varētu darīt pareizu darbu, un viņas nemaz nebija tā kā zemē metams, bet jūs nācāt un visu nolauzāt. Tagad it kā jāatjauno, varbūt, es nezinu, varbūt par to tiek diskutēts. Ka tas, ko tie vecie darīja, viss jau nebija varbūt nemaz tik slikts, un ka tikai pareizās liedēs tas jāpalaiž. Es laikam piekrīstu. Reāli politika. Es piekrīstu šeit teizē, jo, protams, mums ir ļoti bieži arī vienotība. Mēs pasakām, tas viss ir slikti, un tas ir jāiznīcina. Bet, manuprāt, ir arī politikā. Pēc 9 gadiem ir jāvar pateikt, ja tu to iznīcini, kas būs tā vietā, un vai tas tiešām vedīs uz attīstību, un vai tas tiešām ir ceļš uz priekšu, tie ir divi soļi atpakaļ. Jums pārmet tagad arī beidzamajā laikā, beidzamajās nedēļās, laikā, nu, ka jūs amatā ceļat tāpat kā viņi tie vecie tos paši savējos. Ko jūs uz to varat teikt? Es gribu teikt, tam es kategoriski negribu piekrist, jo pirmām kārtām tas tomēr ir profesionālisms. Ja mēs skatāmies uz pēdējo skaļāko gadījumu, tas ir attiecībā uz Lokenbach kungu, jā, viņš ir jaunā laika dibinātājs, bet viņš ir arī profesionāls. Un tas, ko mēs sagaidām no politikas, lai politikā nāktu pirmām kārtām profesionāli cilvēki, un lai nāktu tie profesionāļi, un tad viņi kļūtu par partijas cilvēkiem. Šobrīd tas, ko mēs redzam ar tiesību sargu. Kandidātiem. Es pieņemu abi divi, viņi bija bezpartejiski cilvēki, tagad viens ir izvirzījis vienu, otrs ir otru. Vai viņus to, kur ievēlēs, jeb neievēlēs abus, jeb kāda būs šī situācija, tiem cilvēkiem jau ir kaut kāds politisks zīmogs un pateica, ka tas ir slikti, bet mēs visi gribam iesaistīties un mēs visi gribam, lai iesaistās profesionāļi, lai tie it kā politiķi, kuriem nav šī profesionalitāte, paliktu. Un tas ir tas, kas ir atkal ir jāskaidro sabiedrībai, ka politika nav slikta. Mēs gribam katrs ne tikai vienreiz 4 gados vēlēšanās savu balsi un pateikt to, ka satversmē ir rakstīts, ka vara pieder tautai, tas ir jādara katru dienu un tas ir caur iesaistīšanos politikā. Man atliek sarunas noslēgumā jums novēlēt, tad nu dariet to, ko jūs tagad vairāk kārt sarunas laikā teicāt, skaidrot, paskaidrot, izskaidrot, ar sabiedrību runāt, lai jums tas izdodās prasmīgāk un tās kļūdas netiktu pieļautas, tas ir vienīgais, ko es jums kā politiķei, jau pieredzējušajai politiķei var novēlēt, lai tad izdodās, jo tā būs labāk arī sabiedrībai, man tā šķiet. Paldies! Paldies, Solvita Ābolteņa, Saeimas priekšsēdētāja un jaunā laika līderi mūsu studijām.